Lielā mūzikas balva Latvijas profesionāļus pulcē jau 30 gadus. Augstāko Latvijas valsts apbalvojumu mūzikā iedibināja pēc kādreizējā kultūras ministra Raimonda Pauli iniciatīvas. Kopš tā laika ir mainījusies balvas laureāta atlase un ceremonijas kārtība. Savukārt koncertdzīve kļuvusi daudz intensīvāka. Tā nozīme Lielās mūzikas balvas noteikti nav mazinājusies. Viņa ir tikai ieguvusi daudz lielāku vērtību tajā ziņā, ka konkurence ir daudz lielāka, ja mēs to vispār tā varam teikt, jo ieguvēji ir, protams, visi. Un pats svarīgākais, lai šī mūzikas balva, lai viņa dod jaunas iespējas tiem, kuri ir nomināti, tie, kuri balvu iegūst. Jau tradicionāli, ka svinīgās ceremonijas iesākumā, kā pirmos godina balvu par mūža ieguldījumu laureātus. Šogad tā tika divām dziedātājām, Lilijai Greidānei un Ainai Bajārei. Es pateicos, ka mani atcerās, jo ne jau vienmēr es esmu bijusi lielās publikas priekšā. Un paldies, ka mani ir novērtējuši. Atceroties. Par aizvadītā gada labāko jaundarbu žūrī atzina komponista Andra Dzenīša otro simfoniju Siltais vējš, ko pirms gada Liepājā pirmatskaņoja Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestrs dirigenta Andra Pogas vadībā. Tā lielā mašīna, tas orķestrs dzīvo un dara, un tu saprot, ka tas ir tavs, ko viņi dara. Un tas pirmais brīdis ir tas, ka tu pats jūties absolūtā svētlaimē. Nākamais brīdis ir, kad tas paiet un tev nokrīt tas reibums, un tas sāc domāt, bet vai kāds to dzirdēja? Savukārt violniece Vinete Sareika par Johannesa Brāmsa koncertu violei un orķestrim atskaņojumu saņēma balvu kategorijā par izcilu interpretāciju. Es mēģinu vienmēr koncentrēties uz mūziku un darīt to labāko. Un, ja cilvēki jūtas pārliecināti par to, tad man ir liels prieks. Lielo mūzikas balvu par izcilu darbu ansamblī piešķir Latvijas Nacionālā operas orķestra čelo grupas koncertmeisterei Ingai Ozolai. Bet par izcilu sniegumu gada garumā sudraba statuēti ieguva sitam instrumentālists Guntars Freibergs. Balvu kā gada jaunā mākslinieca saņēma Ņujorkā dzīvojošā džēza dziedātāja Arta Jēkabsona. Par gada uzvedumu žūrī atzina Valmieras vasaras festivālā izskanējušo Annas Fišers operas Vēsā ekstravaganto iestudējumu. Bet balvu kategorijā gada koncerts saņēma Čudara trio par koncertu Melodiskais avangards, kas vasarā izskanēja kultūrtelpā M darbnīca. Skaņa ir skaņa. Tas, kā tu to skaņu veido, kā tu viņu kultivē, kā tu viņu kombinē ar citām skaņām un kā kāds izvēlās kādā kasītē viņu ielikt, tas ir ļoti subjektīvi, tāpēc ir ļoti jauki, ka tādas, kad cilvēki varbūt kaut kā, nezinu, paplašina savu redzesloku. 2022. Gada Lielās mūzikas balvas svinīgajā pasniegšanas ceremonijā nebija garu un sabiedrību provocējošu runu. Laureāti tradicionāli izteica pateicību par atbalstu ģimenēm un kolēģiem par iespēju kopā muzicēt. Teju 4 stundas ilgajā pasākumā bija iespēja izbaudīt ļoti atšķirīgos mūzikas opusus labāko Latvijas mūziku izpildījumā. Līga Gagala, Krišāns Leips, Latvijas televīzija.